Melisa, tu ierakstīji? Okay. Vai dejotāji šeit ir? Ko ierakstīt? Arī dejotāji. Ierakstīt. Trešā dēļ, klausīt. Vēstīju, gizunkai, mēs darāvģi. Augstāk rociņas. Vai esam cilvēks vēl mēs kā tāpat? Jau, paldies, trešā dēļ. Ar gaņā, kaču, nu, četru valdām pietiek. Visi esam ieduši. Vai pakustināt mūsu kamerās? Nē, es mazā kamerās tā nestādu. Nolaižu rociņas. Lai jūs jau augstāras tālopis. Lūkums savā starpā bezrunāties. Būtu jaukie, patīkami skatītājiem un skatīties, klausīties un sajust visus, kas parādās šeit. Lai priecīgs gadus tālāk, Dievs ar koncertā. Koncerts sākas!
Thank you.
izrādīt, ja? Uzfilmēs, uzfilmē visu izrādi. Tev vajadzēja
dodamies ceļā ar Ziemassvētku un jaungada dāvanām. Skatos uz vienu pulksteni, tas rāda pusnakts stundu. Otrs – brokastu laiku. Trešais – pēcpusdienas laiku. Visi pulksteņi būtu godērā galīgi, aklami, vai tik spoki nebūs parādījušies. Citādi es to neprotu izskaidrot. Arī prakok! Arā jau arī stāstīja, ka viņam sarkums slogā spīga rāgosies. Labi, ka man vismaz rokas pulkstenis rāda pareizi. Varēšu visus pulkstenis pagriezt kā nāks. Citādi mēs Ziemassvētku dāvanas nogādātu vai nu par agru, vai nu par vēlu. Skat, tur uz jūsu galda arī pulkstenis rāda gulētējamo laiku, kaut gan vēl tikai rīts. Spogi! Tiešām spogi! Atvar! Lūdzu, kā šalpa pilnās! Roģi, būtu briesmās! Es nu skriešu, kamēr vēl visi pulksteņam nožasti. Sargāju nolikavu, ielīdu kastē un noslēpos.
Par sodu tev visu nedēļu vajadzēs rakstīt adresu sūtījumiem, tā tev prāts uz jokiem spūkiem vairs nemisīsies. Bet tad pie darba nesam vēl samēģināšu, ko mežu māc sagaidīt. Viņa drīz nāks pēc dāvanām saviem draugiem un meža iemītniekiem. Kur gan tas bija paucis? Palik mežu nāks bez apsveicumiem! Vēlamies svarstēt vēstu! Tās mežu māte! Svēri, būkni un koki laikam to vien darījuši, kā rakstījuši! Ir jau arī viņa ļoti labi par visiem gadām rūpējas! Šovakar iešot pie tiem, kas lieli sēņotāji, nogotāji bijuši savu dzīvi uz darbu pie izturēšanu. Un kas sēnis nevar sarnēt no zemes ārā? Kas robulā savā mašīnā mētas nav plēsuši? Kas kociņiem zaps nav lausuši? Kas putniņu ziemā ir varojuši? Tie mūs burpīgas dāvanas! Tur jau viņa nāk! Teiks, ko man lausnieks! Sveici, tāda meža māte! Sveicināti, mīļie, jaukie rūti! Man jau žagatiņa ceļā stāstīja, cik jūs čaklu dāvanas gādājat. Palmītu Ziemassvētku vecīti, lai visur būtu svētku prieks! Arī man daudz darbiņu šovakar jāveic, kopā ar pelītēm, zatīšiem un bāverītēm. Jūs nāksiet tautā man dāvanas gādāt? Jā! Lielajā pasaku mežā jau eglīte izpušķota. Dedzināsim sveicības un brīnums sveicības. Arī jums tiks dāvanas no manis un mežiem īpniekiem. Katrs sapsveikums, kādas labas sirds liesmiņa, lasīšu mājās, trīju Ziemassvētku dienu garumā. Bet nu, ņemiet dāvanas, mums vēl daudz, kur jāiegriežas. Thank you.
kā jums koncerts patika? Jā! Mums tad vēlreiz aplausi mums koncertu dalībniekiem. Aplausi grupā, ok? Aplausi grupā, ok? Aplausi pirmo devīto klasu kori. Aplausi dejotājiem, dešo. Pirmo otro klasu dejotājiem, paprastiņiem. Aplausi mūsu koncertu meistrei, Jolantai. Aplausi mūsu skolotājām, Salitai, Sigitai. Un Anitai Bergmanai, tādu mūsu vadītāju. Aplausi mūsu rīķeķi, Staļas operātore, Māri. Protams, arī paldies Auto Fokus dalībniekiem par to, ka viss tiek iemūžināts un filmēts. Un tagad aicināšu mācību pārziņu, Sāpīgi teiksni lūdzu. Es arī gribu teikt lielu paldies šī koncepta dalībniekiem. Nu jau daudz katru garumā. Ziemassvētku pēdējo nedēļu mēs ieskandinām ar ļoti jauku Ziemassvētku koncertu. Paldies vēlreiz tātad dalībniekiem, skolotājiem, un jāsaka tā, ka mūsu bērni prot dziedāt un dejot, to jau šovasar viņi ar pilnu spēku un varēšanu pierādīja, dejojot, dziedot skolēm dziesmu svētkos. Un iesim mums arvienotamies pie Ziemassvētku maisa, ja? Tikai maisa ir tā dāvana izskatā un diploma izskatā. Tā, Rīgas doma izsaka pateicību skolotāja Zandai Āvlē. Rīgas doma izsaka pateicību arī skolotāja Inesē Geķēju. Pateicīgi arī skolotāja Ilze Rupēkai. Šīs skolotājas bija tie galvenie palīgi mūsu galvenajiem skolotājiem. Skolotājas Sanitai Blīvē, skolotājas Ziemassvētku gribam ievest skolā. Un šoreiz tas bija duļu noformējums. Kāds tur bija nosaukums? Koks uz Ziemassvētkiem. Nu tad tā, trešā vieta, ceturtai B-klasē par jauko. Vietu piešķīru uz 4. Klasē. Otrā vieta 3. C klasē par jauku. Un pirmā vieta šai klašu grupā 3. B klasē. Pagatavojas arī dāvaniņas tiem centīgākajiem mācību darbā. Oskaram! Plotniekam, trešā A. Sentijai Vasiļevskai, trešā A. Robertam Daugulim, trešā A. Kristīnei Krukovskai, trešā D klasē.
Lai tā skolīgi lūdzu. Laurai Bērziņai, 4. Bērziņai. Elīza Ciprusē, 3. Bērziņai. Ir rekunā. Patrīcijai Jarmolē, 3. Bērziņai. Kristenai Kaldiņai, 4. B klasē. Līvai Bērziņai, 4. B klasē. Es gribu pateikties visu 3. 4. Klasu vārdā un visu skolas vārdā Līvai vēl paldies, jo Līva piedalījās Ziemassvētku tirdziņām. Viņai bija ko pārdot, bija sagatavot daudz lietības, ko pārdot. Un viņai ļoti labi veicās tirsniecībā. Un visu naudiņu, ko viņa iego, viņa ziedoja labdarības akcijā. Tā naudiņa ir lielas tiesības. Amanda Prokopovičā, 4. Raitim Krūviņam, 3. D klasē. Tā Mārta Matīsa Mēdēm, 4. D klasē. Elīzai Veloklasavai, 3. D klasē. Sebastiānam Eduārdam Ivanovam. Akcijās dāvināt prieku un arī eņģeļi pār Latviju. Paldies bērni, paldies vecāki un paldies skolotāji par jūsu atsaucību un sadarbību. Nu tad tā, priecīgus Ziemassvētkus, lai gaiši, skaisti, labāk Ziemassvētku.